Futbolbumas turpina atskatīties uz 2020. gada virslīgas sezonu, un šoreiz pienākusi kārta Jūrmalas Spartakam. Īpaši jau man nav jāiepazīstam, jūs visi paši pazīstat šo cilvēku, bet tomēr Edgars Gaurašs, futbolkluba Jūrmalas Spartaks, ģenerāla direktors. Edgars piekrita ar mani sarunai svētku laikā, par ko viņam liels paldies. Sveiks, Edgar! Sveiks visiem! Sveiks, Edmund! Edgar, kad sarunājām ar tevi šo interviju, teiksim tā, tu neuzreiz varēji piekrist, jo bija arī ļoti aizņemts pēc sezonas beigām. Nu, tad arī pirmais jautājums, kas kluba ģenerāldirektoram jādara tieši neilgi pēc sezonas beigām, pirms svētku laikā, ņemot vērā, ka nu, ar citiem problēmu nebija. Citi patiešām izskatās atpūšas, izbauda atvaļinājumu un neko nedara, bet tu turpini strādāt. Nu, pirmkārt, jau novembra sākumā esam sākuši gatavoties nākamai sezonai. Jā. Protams, mēs nezinājām, kā turpinās čempionātu vai nē, bet bija mums jau skaidrs, ka būsim bez Eiro kausiem. Jā, principā varējām arī vairāk koncentrēties uz nākamo sezonu. Protams, pēc čempionāta beigām nav tā, ka mūsu ofisa darbinieki iet atvaļinājumu, mums, diemžēl, tādu nav. Tāpēc, ka pirmkārt, mums bija ap 16-17 legionāri, kuru vajadzēja ar lielām grūtībām aizsūtīt uz mājām. Ja, tas tādā situācijā, ka šogad ļoti sarežģīti. Ja. Plus, jā, plānojam jau pirmsezonas treniņu procesu, nometnes, jā, tas vajag būt gatavam jebkuram variantam, vai tas notiks Latvijā, jā, Jūrmalā, vai, nezinu, Rīga manēžā, vai Turcijā, vai Kiprā, tā kā vajadzēja izstrādāt daudzus variantus, jā, un būt gataviem. Plus, neaizmirstam, ka tagad jau drīz sāksies arī licenzēšanas process, gan mūsu sapīgais jautājums akadēmija, tāpēc jā, diezgan sarežģīti bija atrast laiku, lai nu, pasēdēt ar tevim parunāties. Jā. Ar visiem viesiem es sāku no sezonas sākuma, tad varbūt tu pats jau drusku ieverzīji par to, ka domāji par nākamo gadu. Nu, pirmais tāds varbūt par tiem aizsūtītiem mājās. Vari kādu spilgtu piemēru, uz kuriem reģioniem, uz kurām valstīm ir grūtāk nogādāt futbolistu Covid-pandēmijas laikā? Ir uz piemēra pamata saskārāties tiešām ar nopietnām problēmām. Nu, pats sarežģītākais variants bija uz Nikaragu, uz Malagu aizsūtīt mūsu uzbrucēju Smitu. Jā, diemžēl nebija reisu uz mājām, bet tomēr pēc nedēļas mēs atradām vienu variantu, lai viņš varētu aizlidot uz Panamu. Tur viņam bija māsa, kur viņš tur pavadīja arī dažas dienas, pēc tam, kad mēs jau atradām ceļus, kā tikt viņam mājās un arī nopirkam biļeti, bet ļoti sarežģīts bija. Tā ļoti vajadzēja operatīvi, arī Covid testi un tā tālāk, un vīzas, un principā es saku, ka nu, tāds sarežģīts bija ļoti. Ar pārējiem arī nebija viegli, jo nu, mums nav tādi pieredzējušie ārzemnieki, bet nu, principā mēs tā no bāzes, kā viņi izbrauc līdz lidostai, mēs visu kontrolējam, kad viņi iesēdās lidmašīnā vai viss kārtībā, tā kā mēs sekojam no A līdz B punktam līdz galvam. Tā kā, nu, principā viss ok, nebija tādas liels problēmas. Jā, prieks dzirdēt, ka nav tā, ka sezona beidzas, futbolistam līgums beidzas, sakrāmē koferus un dari pats tālāk, domā pats kā tiec galvā ar savām problēmām, ka jūs tiešām līdz galam palīdzēt. Nu, mums jau ne pirmo gadu, un mēs saprotam, arī es biju futbolists, es pats zinu, ka nav viegli, ja tu, nezinu, tur pirmo reizi kaut ko lido, vai, nezinu, brauc, nav viegli, tāpēc no mūsu puses vienmēr ir atbalsts viņiem. Nu, tā kā, jā.
Principā man bija arī viens no pirmajiem jautājumiem tev sagatavots par to, lai tu vēlreiz cilvēkiem atgādini, kas tomēr vispār ir Jūrmalas Spartaks, vai tas ir tomēr primāri biznesa projekts ar mērķi nopirkt, pārdot spēlētājus un tie sportiskie jautājumi paliekot kur drusku fonā. Un varbūt šajā kontekstā var arī uzreiz pieminēt, runājot arī par nākamo gadu, pats sāki par to runāt, ka gatavojoties jau nākamajam gadam, vai šajā ziņā kaut kā tas modelis mainīsies, redzot, ka jūs trešo gadu netikāt Eirokausos, ka varbūt vēl vairāk koncentrēties tieši uz šo transferu politiku, atmest drusku ar roku malā šos Eirokausu cerības un jautājumus. Kas šajā ziņā mainīsies kaut kas? Es domāju, ka ne, nemainīsies. Būs principā kluba redzējums vizija, jā, kā pateikt, viņa būtu tā pati. Ir divi uzdevumi. Pirmais uzdevums ir atrast jaunus talentus, jā, iedot viņam iespējas un, protams, palīdzēt uztaisīt nākamo soli viņiem. Jā. Un otrais mūsu uzdevums, viņi iet kopā. Tas nav tā, ka mums ir numur viens uzdevums, numur divi, tur numur trīs. Ir divi uzdevumi, kuri iet kopā. Tas ir spēlētāju pārdošana, un otrs ir cīnīties par medaļām, Eirokausi. Sportiskais tomēr ir, bez tā arī nevar būt. Jā. Protams, skatoties uz šo gadu vai pagājušo, tie divi uzdevumi, kuri ir mums ļoti sarežģīti apvienot. Jā, tomēr atkal šajā gadā nedomājam, ka izdosies, jā, bet tomēr paveicās un izdarījām labu darbu un 7-8 futbolistus mēs atdevām gan Īreva, gan transferi. Jā. Tāpēc arī varbūt arī rezultātā ziņā mēs arī daudz ko zaudējām, bet tomēr vienu no diviem uzdevumu mēs izdarījām ļoti labi šogad. Es pareizi apgalvošu, ka klubs tīri finansiāli un tā klubs kļūst spēcīgāks un iegūst tādus stiprākus pamatus zem kājām. Tajā scenārijā, ja izdodas gada laikā, kā tu saki, tur 7-8 spēlētājs kaut kur iekārtot, izīrēt vai pārdot, nevis, ja, piemēram, jūs nepārdotu nevienu vai pārdotu tikai vienu un tiktu tajos Eirokausos, kur tā nauda, nu, mēs visi zinām, ka priekš tiem mērogiem, kas ir futbolā jātērē, nu, tā tomēr nav tik liela nauda par Eirokausu, teiksim, vienu kārtu. Jā, nu, tev ir taisnība, ja mēs tā skatāmies, protams, protams, ļoti labi, ka ir daudz transferi vai arī, nezinu, izīrēt spēlētē. Mums tas ir ļoti labi, jā. Bet, saku, nu, ir tāds uzdevums, nu, vajag kaut kā apvienot, jo, nezinu, ja mēs tiktu Eirokausos, jā, var parādīt arī mūsu spēlētājus ne tikai virslīgā, bet arī Eiropā, jā. Tāpēc te viss savienots kopā un jā, ir tāds uzdevums mums. Nav viegls, bet, nu, ko darīt? Nu, vajag strādāt. Nu, mēģināt to paveikt. Labi, nemocīšu tevi ar jautājumiem par konkrētiem cipariem, skaitļiem, bet varbūt vari vienkārši pateikt, vai šogad netiekot Eirokausos, paliekot bez šīta bonusa, bet izīrējot, pārdodot futbolistus, klubs bija plusā finansiāli 20. Gadā. Jā. To var teikt, jā. Tātad kopumā var teikt, ka jūs ejat savu to ceļu pozitīvi un arī 21. Gadā, kā pats teici, neko nemainīsiet, turpināsiet vēl vairāk šajā virzienā iet un varbūt pat sanāks vēl labāk, jo ar katru gadu taču laikam nāk arī klāt pieredze, jo neesat jau jūs tur labi, protams, ka ir Marko Trabuki, bet jūs pārējie, kas tur esat komandā, es domāju, tieši par vadību, jūs esat jauni cilvēki, kur viens gads laikam ir ļoti daudz tādā pozitīvā nozīmē. Jā, un es atceros varbūt divus gadus atpakaļ, jā, mēs tikko pilnīgi pamainījām, jā, to vektoru uz jauniešiem, jā. Neesam pārdevuši ļoti daudz, tur kaut kāda bija īre, bet vēl kaut kas, bet, nu, tomēr kaut kas nebija tā, ka mēs vēlējāmies, jā. Bet jau šogad mēs sapratām ar to darbu, kas bija jau ieguldīts iepriekš, tagad viņi nes
tos augļus, jā. Tāpēc es domāju, ka mēs esam uz pareizā ceļa, vajag strādāt šajā pašā virzienā un domāju, viss būs kārtībā. Runājot par šo biznesa virzienu, vēl daudzi teica, ka nu, tas, ka COVID iestājās, ka tomēr daudzi klubi zaudēja savas finansiālās iespējas, ka samazinājās nezinu, transferu aktivitāte vispār. Kā jums šajos apstākļos, kad gads bija sarežģīts un, manuprāt, tuvu ne katram klubam bija kaut kādas finansiālās iespējas, ka jums tomēr tas vēl diezgan labi izdevās? Jā, kā es jau teicu, mēs domājam, ka būs ļoti sarežģīts gads un klubi nebūs gatavi maksāt par spēlētēm. Nu, mēs reāli tā arī domājam, ka, nu, bet tomēr, principā, augusts un septembris nu, parādīja, ka nu, viss kārtībā bija daudz piedāvājumu, jā, un, principā, mēs diezgan aktīvi esam nostrādājuši vasaras, pateikt, vasaras transferu. Jā. Labi, par dažiem piemēriem vēl parunāsim, kurus jūs atdevāt citur, bet vispirms vēlos to paveicāt par to, kā jūs izvēlaties šos jauniešus. Tagad arī, teiksim, nāk 21. Gads tuvojas, cik saprotu, vairāk uz tām eksotiskajām valstīm, brauc pats ar savām acīm skatīties, Aleksejs Sirjomenko, jūs esat sporta direktors, tad noprotu, ka pats vairāk šeit strādā uz vietas, varbūt drusku pastāstīt par šo jūsu iestrādāto sistēmu, kā tas notiek, un man galvenais, kas interesē, kā tieši jūs izvēlaties. Vienkārši zināt, ka Nigērijā ir daudz talentu un strādāja tajā tirgu, kāpēc jums pēkšņi parādās cilvēks no Nikaragvas, vai kā notiek šī tieši geogrāfiskā izvēle spēlētāji? Mums nav tā, ka mēs izvēlamies kaut kādu, nezinu, 21. Gada mēs strādāsim tikai ar, nezinu, Balkānu futbolistiem. Nu, tāda nav. Kāpēc? Tāpēc, ka, nu, principā, jā, ka jūs tu teici, sporta direktors lido pa visu pasauli, jā, sākot no, nezinu, no Afrikas, Amerikas, Eiropas, jā, tā kā, principā, viņš skatās, viņš daudz ceļo, skatās visādus turnīrus, nu, principā, Pēc tam, kad mēs izskatām kandidatūras, viņi brauc ar mums kopā daudzi lido uz nometni, kuru mēs jau tur skatāmies. Bet, nu, sanāk, principā, pa gadu, labi, šī gadu es varbūt man grūti pateikt, bija ļoti maz, bet, principā, mēs 80 spēlētājus vēl papildu skatījāmies, jā, tā kā katru gadu. Tāpēc, jā, nu, darbu mēs jau sākām iepriekš, nav tā, ka mēs tur janvāri sāksim kaut ko meklēt, darbs jau izdarīts 20. Gadā, tā kā mums jau kaut kāds ir redzējums, kāda futbolisti būs. Principā, nu, jā, ja paveiksies braukt uz Turciju, tā kā mēs tur vēl papildus atvedīsim un varēsim paskatīties. Jā. Ar citu, jā, varu ieteikt arī saviem klausītājiem, lai gan jau diezgan veca intervija, bet ar Aleksēju Jeremenko krievu valodā Krievijas medijos bija ļoti interesanta intervija, kur viņš stāstīja par saviem piedzīvojumiem, par visādiem neparastiem atgadījumiem, par Āfriku, par tā tālāk un tā joprojām. Vēl par šo tēmu pēdējais, nu, Aleksejs Sirjomenko, viņš vairāk, teiksim tā, tu teici 80 spēlētāji, tas nozīmē, ka nu, sākotnējā fāzē tomēr mēģina maksimāli daudz atvest uz to Turciju, paskatīties, lai trenerim un pāriem ir izvēle, vai tomēr jau pašā sākumā Aleksejs ar savu acis skatās, nu, jā, šitas varētu būt, šitas nevarētu, vai uzticas kaut kādiem aģentiem, kā noteikti tā sākotnējā milzīgā atlase? Nu, principā, Tagad mēs šī gada mēs nostrādājam un principā ir kaut kāds grupa spēlētēm no, nezinu, tur no 20 vēl papildu spēlētēm, ko mēs gribam, ko mums jau patīk, bet nu gribam izskatīt viņus, jā. Jā, ja brauksim uz nometni, tur mēs satiksimies un pēc tam izvēlēsimies kopā, runāsim būs sapulces, kuru mēs runājam ar sporta direktoru, treneri, ar mani, ar prezidentu, kuru mēs izskatām uz tādu kā uz mūsu sapulces. Jā. Tā kā
tas iet runa par visiem, tas ir iet par latviešiem par, un ārzemniekiem. Tajā. Mēs principā kopīgi to runājam, jo daudzus gadus mūsu vadība ir te, principā, un arī sporta direktors, tā kā viņš arī ļoti labi pazīst arī Latviju. Mhm. Ok, Edgar, par biznesu parunājām, tagad par futbolu parunāsim beidzot, pēc gandrīz 20 minūtēm. Sezonas sākums sākāt ļoti spilgti. Pirmajā spēlē pret Mertu atspēlējāties, Belakovič divi soda sitieni, bet vairāk gribētos par to otro spēli parunāt, kad jūs uzvarējāt čempionus Rīga, kurus vadīja Kononovs, Maskavas Spartak bijušais treneris. Tas sanāca, ka Jurmalas Spartak uzveica Maskavas Spartak trenera komandu. Kādas bija emocijas, kādas bija atsauksmes, jo nu, Krievijā tur arī par to daudz, daudz runāja. Un bija interesanti, bija interesanti. Es biju priecīgi, ka šajā gadā mums izdevās uzvarēt, jo pagājušā gada bija ļoti slikti rezultāti pret Rīgu. Jā. Bet nu, kaut kās nekas personīgi principā tur nebija pret Konano vai vēl kaut kā. Nu, principā, saku, bija prieks par mūsu spēlētājiem. Tā. Jums nekas personīgs pašiem nebija, bet jūsu līdzutēji pamanījās izkarināt to slaveno Kononova atribūtu. Tu zini, par ko es runāju. Jā. Nē, nu tas ir forši. Kāpēc nē? Nu, tas ir futbols un neliels sveiciens. Nu, kāpēc nē? Mm-hmm. Tas ir labi. Nu. Tu tā ļoti rezervēti par to uzvaru pret Rīgu izteicies, bet vai tā, man liekas, ka tā taču varēja būt viss spilgtākā jūsu spēle un spilgtākā uzvara visā sezonā, vai to nāk prātā kāds cits mačs, kur tu biji vēl laimīgāks, teiksim tā? Nu, nē, tā pateikt, laimīgāks, nu, kā katra uzvara nes prieku, bet, nu, pret Rīgu, jā, var arī pateikt tā, ka, nu, jo skatoties uz pagājušo gadu, mums, diemžēl, bija ļoti slikti rezultāti pret viņiem. Un tomēr, jā, es neatceros, tu varbūt labi pazīsti. Esam vienīgie, kas atņēmam punktus, uzvarējam vai kā tur. Nu, RFS vēl vienu spēli līdz tevi pandēmijai sezonas vidu, bet jūs principā… Nu, tieši tā, jā, pareizi. Nu, jā, tieši tā. Nē, nu, saku, nu, principā, jā. Mhm. Galvenais mans vispār sarunas tāds atslēgas jautājums, kāpēc jums izdevās tik laba sezonas pirmā puse un neizdevās sezonas beigas? Tas vēl jo, nu teiksim tā, divaināk šķiet, ņemot vērā, ka gados jaunā komanda un parasti jau uz gada beigām komanda progresē. Ok, tu minēji to ļoti svarīgo aspektu, ka daļa no spēlētājiem jūs atdevāt tālāk, lai nopelnītu, un tas arī saprotams ir. Bet es neticu, ka tas bija vienīgais iemesls. Un pirms tu atbildi, varu vienkārši ātri statistiku pateikt, ka pirmajās 17 virslīgas spēlēs šogad jums bija tikai 4 zaudējumi, pats zini, ka bija tabulā augšdaļā, un tad nākamajās 7 spēlēs bija 5 zaudējumi, ļoti neveiksmīgs tāds nogrieznis. Kas notika, kāpēc šādas sezonas sadalījās? Nu, grūti pateikt. Protams, jā, pirmais ir, ka daudzi spēlētāji aizgāja. Protams, varējām, bija varianti, piemēram, tur, nezinu, tur, lai daži spēlētāji atgriezās no īres, vai tas pats arī Oš bija variants, jā, izskatījām. Principā, es domāju, ka, ja būtu tāds, kā pateikt, ja mēs saprastu, ka mēs varam tur cīnīties par medaļām, es domāju, ka aizmirstam par kaut kādiem transferiem īri, es domāju, ka mēs varētu tikt tur, jā, tur, nezinu, atgriežot dažus mūsu spēlētājus vai, nezinu, nepārdot, es domāju, ka varētu to izdarīt. Bet tomēr pirmais, uz ko mēs likam akcentu, tomēr uz transferiem. Kas saistīts ar sportisko, teikšu tā, ka ir jauna komanda, jā, un nav viegli, ka tie jaunieši var turēt savu līmeni, jā, diemžēl spēles, nu, sanāk, ka viņi nevar turēt, jā, šo līmeni. Sanāk, ir,
ir kaut kādi pozitīvi spēles, pēc tam negatīvi atkal, nu un tā kā jauniešiem viņi nevar, kā piemēram, nezinu, piemērs RFS vai Rīga, tie, kas ir pieredzējuši spēlētāji, viņi, ja kā sāk, viņam ir savs kaut kāds limits, jā, viņi nav jau augstāk un arī nekrīt zemāk, viņi tur to, bet ar jauniešiem vienmēr tā. Plus arī kluba filozofija, ka paldies, ka tādā grūtā čempionātā arī bija 5 maiņas, ko mēs principā maksimāli izmantojam. Tas arī pilnīgi maina ainu otrajā puslaikā, jā, kad tu maini puskomandu. Tāpēc nu, daudz tādas. Varbūt arī kļūda bija, ka nebija fiziskas sagatavotības treneri, jā, ko principā nu, treneru štāpus domāja, ka viņi paši pavilks to, jā. Nu, daudz tādas nuances. Nu. Citos klubos, kuriem ir lieli, lieli mērķi, ja sākas neveiksmes, tad sākas kaut kādas tur panikas, izrēķināšanās, spēlētāju atlaišanas, visa šīs lietas, treneru nomaiņas. Var sacīt, ka jūsu klubs ir šajā ziņā atšķiras un ir tāds kā gandrīz vai kā nu, ģimenes, nu, gribas atkal teikt biznes, ģimenes biznes, ņemot vērā, ka mēs jau te runājam par Alekseju Jeremenko, kurš ir sporta direktors, bet lai mūsu skatītāji nejauc, ir arī galvenais treneris, viņa tētis arī Alekseja Jeremenko, tāpat arī komandā bija futbolists Sergejs Jeremenko, bet ne tikai tāpēc, ka ir ģimenes locekļi, bet kopumā, ka jūs strādājāt mierīgi savā virzienā un domājāt par šiem transferiem un nebija tāda, ka pēc šiem zaudējumiem jūs tur, nezinu, sākt strīdēties savā starpā, ka būtu kaut kāda neapmierinātība konflikta. Nē, vispār nebija nekādus konfliktus. Mēs redzējām, ka ir darīts diezgan liels darbs, ko treneru štabs dara. Mēs redzam, ka ir spēlētāji, ka var progresēt katru dienu. Jā, es arī piedalos katrā treniņā, nu, ne tā kā futbolists, bet skatos, principā bija labs izdarīts darbs. Plus to spēles stilu, ko ir iedevis Aleksejs Jeremenko. Jā, tas bija fantastiski, ar prieku skatījos katru spēli. Jā, tāpēc nu, nebija nekādus konfliktus. Mēs domājam, ka visi pareizi daram. Es saku, ka nu, būsim realisti, jā, ka nu, atkal augusts, tur nezinu, tur septembris atkal bija kaut kādas izmaiņas, bet tīri sportiskā, jā, bet, nu, kaut kādas tur, protams, bija sarežģīts gads tās, jā, bet nu, mēs nevienam neesam atlaiduši sakarā ar, tur, ar Covidu, ar vēl kaut ko, mēs nu, turamies kopā. Tā kā. Mm-hmm. Jau pats pateici, ka par Jeremenko, ka par treneri Jeremenko, ka patika, ka komanda spēlēja, spēles stils, cik saprotu, runa ir tas, ka komanda bija atraisīta un tāds nu, uzbrukumu futbols, ka nebija kaut kāds tāds taktiskais futbols. Varbūt var arī kādu insaidu iedot, kāda būs nākotne vai turpināsiet sadarbību, kas sagaida 21. Gadā tieši runājam par treneru štābu. Nu, pagaidām mēs nevaram atbildēt, jā, jo vēl daudz ir jautājumi, jā, kas saistīts ar treneru štābu, ar futbolistiem, jā, kuri paliks, kuri ne. Tas viss ir atkarīgs vēl arī no citiem apstākļiem, jo ir arī piedāvājumi arī citi, jā, gan mūsu treneriem ir piedāvājumi, jā, tāpēc es domāju, ka tuvākā laikā, protams, es domāju, ka janvāra sākumā mēs jau tur sapratīsim līdz galam ar kādu treneru štābu iesim ar kādiem spēlētājiem, jā, bet, nu, Mm-hmm. Bet katrā ziņā, ja tas būs cits treneris, jūs meklēsiet tādu, kurš var attīstīt jauniešus, nevis tādu, kurš ir tikai rezultāts, tikai rezultāts. Vai katrs balansētu. Nu, mēs nevaram tikai paņemt tādu treneri, kur strādās tur, nezinu, tikai ar jauniešiem un lai uzlabotu viņus un lai tikai, nezinu, kā tikai rezultātu, nezinu, neskaista spēle kaut kāda, bet, nu, ir 1-0, mēs vinnējam tur, un, bet ko mēs pārdosim pēc 1-0 stāvis kaut kādas, nu, neļoti skaistas spēles, ja, jo, nezinu, cik jums ir informācija, mums daudzas spēles arī brauc dažādi skauti,
direktori, kas skatās tā kā. Nu, nav mums informācijas, tas šis izklausās tomēr, interesanti. Bet tomēr es saku, ka mums vajag atrast tomēr to balansu. Jā. Edgar, kurš brauc pie jums, no kurām valstīm, no kurām līgām? Nē, nu, daudzi. Labi, šogad varbūt pirmā čempionas daļā daudz lidoja arī no Itālijas, no Šveices. Arī citi skauti no citām komandām. Tā kā, nu, principā, jā. Viņi lido tāpēc, ka jums ir jauna komanda ar talentīgiem spēlētājiem, vai tāpēc, ka Marko Trabuki nāk no turienes Itālijas Šveice, un viņam ir super, cik saprotu, super labi kontakti? Es domāju, gan tas, jā. Atgriežoties pie sportiskās puses, varbūt jūs nebūtu to sezonas otro daļu izlaiduši no rokām, ja pirms sezonas sākuma būtu paņēmuši vienu pieredzējušo futbolistu vārdā Jevgeņis Kozlovs. Viņš palīdzēja Spartakam izcīnīt divus Latvijas čempionu titulus, bet šogad no ārzemēm, no citas valsts atkal atgriezās Latvijā, bet uz futbola kluba Ventspils. Un, kas interesanti, tad Jevgeņis Kozlovs no saviem 11 gūtajiem vārtiem 5 sasita tieši pret Spartaku, arī svarīgus vārtus, izšķirošos vārtus. Un visās trijās spēlēs, kad tikās Spartaks un Ventspils, Jevgeņis Kozlovs pārspēja Jūrmalas Spartaku. Ko tu vari par šo pateikt? Mums šis spēlētājs neinteresēja. Kāpēc? Tāpēc, ka, nu, principā, viņš jau bija izgājis Spartaku, ja, diezgan pozitīvi. Mēs viņam palīdzējām arī uztaisīt nākamo soli uz diezgan stipru līgu, ka Baltkrievi un klubs diezgan stiprs, kurš, principā, viņš tur līdz galam nu, nepavilka. Ja, tāpēc es domāju, ka tas jau, nu, no mūsu puses mēs jau neredzējām kaut kādu turpinājumu atkal ar viņu. Jā. Vajag dot arī citiem spēlētājiem iespējas. Principā mēs pat neizskatījām viņu. Mm-hmm. Labi, nosaucu Kozlovu kā tādu nelaimīgo spēlētāju priekš jums. Vēl gribu nosaukt vienu komandu, kas bija nelaimīga priekš jums. Varbūt, ja drīkst, es to palūkšu nerunāt šobrīd par tiesāšanu, jo par to mēs vēl atsevišķi parunāsim, bet tieši futbola klubs Liepāja, jums tie scenāriji bija neticami un dramatiski un vienmēr ne jūsu, un gadrīz vienmēr ne jūsu, teiksim tā, labā. Tad no 2-0 slokā pēdējās sekundes un pēkšņi 2-2, burtiski pāris minūšu laikā, pēc tam Liepājā jūs atspēlēties no 0-2 uz 2-2, bet zaudēja 2-3 galotnē. Nu, laikam tāds, ja runājam par finansēm, atkal tās finansiāli, laikam dārgs zaudējums bija Latvijas kausa izcīņā, jo, lai gan tas vēl bija tikai ceturtdaļfināls, bet ja jūs būtu uzvarējuši Liepāju, varbūt jūs beigās būtu viņu vietā un arī izcīnītu to Eiropausa ceļa zīmi caur kausu. Nu, kāpēc tieši par Liepāju šogad tik smagi? Nē, katru, principā, katru gadu pret Liepāju tādas diezgan interesantas spēles, bet nu, šogad, jā, viņi bišķi vairāk ir pelnījuši, nezinu, tur uzvaras no tās, bet Liepāja ļoti labi pastiprinājās, viņa izmainīja arī kluba viziju, viņam tagad ir, nezinu, vidējais vecums tur 27 varbūt gadi vai 28 pat, jā, tā kā viņa ir pieredzējušo komandā un nu, ko var pateikt? Nu, tas ir futbols, jā, nu, gadās kļūdas, tiesnešu kļūdas, mūsu futbolistu kļūdas, vai, nezinu, kur Liepājnieku kļūdas, tā kā, nu, principā, nu, tā sanāca, bet, nu, interesantas bija ļoti spēles par Liepāju. Mhm, ok. Šajā brīdī mana rubrika 3 pārmetumi manam viesim, un Edgars varēs pakomentēt. Pirmais, ja jau mēs pieskārāmies šai Liepājas tēmai, tad arī varbūt komplektā tiesāšana plus Edgara Gaureša uzvadība, un tad pirmais pārmetums, vai tas ir pareizi pēc spēles, lai kas ir noticis mača gaitā, lai kādas kļūdas ir pieļaujuši tiesneši skriet laukumā, arī ar mobilo telefonu bakstīt tiesnesim principā gandrīz sejā, nu vai tas ir labs piemērs, nezinu, Latvijas futbola sabiedrībā, arī, nezinu, jaunajiem futbolistiem un tā tālāk. Labs jautājums. Skatoties, ka šī gada bija ļoti slikta tiesāšana. Ja, es nezinu, varbūt tu jau sen seko Latvijas futbolam.
tik daudz kļūdu vienā gadā, es neatceros. Patiešām diezgan rūpīgas kļūdas. Un ar katru spēli, kad tu tādi rūpīgi kļūdas ir pieļauti, nu, sarežģīti, nezinu, tur, nākamajā dienā, nezinu, piecelties un braukt uz ofisu, atkal strādāt, atkal futbolistus motivēt un tā tālāk. Ja? Ja mēs runājam par tiešām rūpjām kļūdām, kur izšķir rezultātu. Ja? Protams, gribas, lai mēs klubi futbola laukumā lemsim, kurš ir stiprāks, nevis citi. Tāpēc, jā, bet nu, es teikšu tā, ka to, ko esmu izdarījis, tas ir nepareizi, tas bija uz emocijām, jo tas nebija jau pirmo reizi. Jā, un jā, tas ir neskaisti, protams, es jau runāju ar pēc tam ar federāciju un tur, nezinu, ar tiesnešu korpusu, mēs izrunājām, es arī no savas puses atvainojos viņiem, ka tas ir nepareizi, bet nu, mēs visi saprotam, tas ir emocijas un sāpīgi bija ļoti, tāpēc nevarēju izturēt, jā. Nu, ja tu mani pieminēji arī tiesāšanu par to, kas ilgi sekoja futbolam, nu man šķiet, ka tā tiesāšanas kvalitāte diez vai ir daudz zemāka nekā citus gadus un ka kļūdu ir daudz vairāk. Piekrītu, ka līmenis nav labs un kļūdu ir daudz, tam es piekrītu, bet man liekas, ka drīzāk te ir tas moments, ka Latvijas klubi un vadošie klubi tērē aizvien lielākus naudas līdzekļus, arī tur Eirokausos tās prēmijas aug un kopumā tā naudas masa, kas ir virslīgā, viņa ar katru gadu pieaug un līdz ar ko cena, vienas kļūdas cena ir daudz augstāka nekā, piemēram, es nezinu, 15-16. Gadā, kad nebija skatītāju, nebija transferu, nevarēja tik daudz nopalīt un, tā, un nebija tik lieli tēriņi klubiem, līdz ar ko tas varbūt nebija tik ļoti sāpīgi un vērtīgi. Nu, varbūt to taisnība arī varu piekrīt arī. Labi, otra lieta, jau mēs daudz ar tevi runājām par Jūrmalas Spartaka kopējo stratēģiju strādāt jauniešu virzienā, un tas izklausās principā arī simpātiski, bet pārmetums skanēs šādi, kāpēc ir tomēr tik maz Latvijas jauno talentu, jo gribētos, lai tomēr Jūrmalas Spartaka dotu pienesumu arī Latvijas futbolam. Es zinu, uzreiz mēģināšu uzminēt, ko tu teiksi, ka ārzemēs tā izvēle ir daudz plašāka un ka varbūt Latvijā nav tik liels loks, no kā izvēlēties, bet es arī nepiekritīšu, ka nav to spēlētā jauno. Un ja paskatāmies uz Jūrmalas Spartaka statistiku pēc spēles laika, tad nu, lielākais spēles laiks no latviešiem bija Naurim Bulvītim, kurš ir pieredzējušies spēlētājs. Dāvis Sorš, 26 gadi, no vārtsargam varbūt nav arī tik daudz un iekļuva šogad Latvijas izlasē, bet nu, arī vairāk tomēr no malas izskatās mums žurnālistiem, ka tas ir, lai aizpildītu Latvijas spēlētāju kvotu. Nu, tāpat Nikita Bērnfels, par kuru Latvijas izlases kontekstā neviens nerunā, Jevgeņis Njerugols, vārtsargs. Un no jauniešiem, principā, tā, kurš kaut cik spēlēja, nu, tie bija Raivis Skrebels, 21 gads un Klāvs Kramēns 20 gadi, par kuriem arī izsakās bieži vien ļoti pozitīvi, bet kuru spēles laiks tomēr nu, nebija tik liels, kā gribētos. Kur ir Latvijas futbola patriotisms, kur ir Latvijas jaunieši un viņu spēles laiks? Tev bišķi nav taisnības, tavs komentārs. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs ne tikai skatāmies, ka, nu, nezinu, kā tu teici, ārzemnieki tur, nezinu, lētāki, vēl kaut ko, nezinu, nu, tas nav tā. Protams, mēs strādājam pie arī latviešu spēlētājiem, ja? Diemžēl, varbūt, tas ir pagaidām viens piemērs, tas ir Alpens, ja? Kurš patiešām izgāja pret Liepāju, nospēlē gandrīz visu spēli, mēs vinnējam. 16 gadi, tiem, kas nezina, 16 gadi. Jā, jā. Bet viņš tiešām ne tikai tā, ka mūsu tur, nezinu, kluba filosofija ir jaunieši, un viņš, tāpēc, ka viņam 16, viņš tagad tur, nezinu, izgāja laukumā. Viņš pierādīja, ka viņš var šodien spēlēt. Tas pats arī Kramens. Varbūt sezonas sākumā, nu, viņš nebija gatavs vēl, bet arī ar diezgan ilgu darbu. Pēdējais tur četras spēles varbūt, es neielēdēm nevienus vārtus kopā, kad viņš spēlē. Tāpēc arī vajag dot laiku. Mēs, protams, diezgan lielu darbu strādājam ar latviešiem,
Jā, mums ir spēlētāji, un vēl jūs redzēsiet, ka nākamā sezonu vēl būs jaunieši. Jā, bet tomēr daudziem no viņiem vajag bišķi vairāk laika. Jā. Lai viņi varētu, nezinu, tur iziet virslīgā un nu, bišķiņ būt tajā līmenī. Jā. Tāpēc mēs strādājam, jā, un Latvijā ir spēlētāji 16, 17 gadīgie, talantīgie. Nav viņu ļoti daudz, bet viņi ir. Jā, un mēs arī sekojam viņiem. Jā, un cerēsim, saku, ka nākam sezon viņus būs vairāk mums. Jā. Tā kā tā. Mm-hmm. Šajā interviju sērijā atkal jāatsaucas uz Daugavpils cilvēku Nauri Mackeviču. Viņš teiks, ka Skrebels ir potenciāli ļoti spēcīgs futbolists, kuram obligāti nākotnē jāsasniedz kaut kas liels un jāspēlē ārzemēs un tā tālāk. Spartakā viņš tik daudz tomēr nespēlēja. Kas notiek ar viņu? Vai tu redzi tikpat augstu un lielu potenciālu, kā Nauris redz? Es teikšu tā, ka Daugavpils un Spartaks ir divi dažādi komandas. Ja? Un to, ko viņš rādīja Daugavpili, ja? Protams, mēs gribētu, lai viņš arī varētu rādīt te. Bet ir konkurence, ja? Ir cita komanda, ir varbūt spēlētāji bišķi citā līmenī. Un mēs, protams, ceram ļoti uz viņu, jā, dosim viņam iespējas, jā, bet viss atkarīgs no viņa. Protams, tādā pozīcijā, kur Raivis spēlē, bija, nezinu, Abdullahi, nu, viņš ir šodien, viņš ir krietni stiprāks par viņu, bet tomēr, saku, nu, Raivis arī, kad devam iespējas, nezinu, tur nekādas pretenzijas, gāja laukumā cīnījās un rādīja, ko spēj. Bet, nu, saku, tur te ir konkurence, jā, un viss atkarīgs no viņa. Jā. Bet mēs dosim visas iespējas katram. Mm. Arī pagājušajā gadā pie jums bija arī Zalaks, nu, varbūt par viņu nerunā, bet vai vēl ņemsiet vispār no Daugavpils futbolus, ja neiet tik viegli ar šo konkurenci? Nu, kāpēc ne? Mēs vienalga tas ir Daugavpils Rēzeknē, ja ir kaut kādi talantīgi spēlētāji, mēs esam ļoti atvērti un gatavi strādāt pie šiem jautājumiem. Mm-hmm. Sarunas sākumā minēja, ka ir jums zināmas problēmas ar akadēmiju, kas arī svarīgs posms licencēšanas procesā. Varbūt ne arī nelielu tādu īsu ieskatu, kāda ir kluba stratēģija nākotnē, šobrīd, kāda ir situācija? Nu, pirmkārt, tie sadarbības, kas bija iepriekš, jā, nedomāju gan, ka tas ir ļoti labi priekš Latvijas futbolam, jā, bet varu pateikt tā, ka ir šogad mēs vienojamies ar Jūrmalas domi, ar futbola skolu Jūrmalas, un principā mēs esam gatavi parakstīt sadarbības līgumu ilgtermiņā uz 3 gadiem. Ir plāns, jā, attīstības. Principā no nākamā gada, es domāju, ka tas būs diezgan labas ziņas, es domāju, priekš visiem, jā, ka Jūrmalas Spartakam būs sadarbība ar Jūrmalas futbola skolu. Jā, un principā tāds diezgan ilgtermiņa attīstības plāns, un kopēja vīzija, jā, nu, tagad es domāju, ka nu, visi būs apmierināti, jā, nevis ar kaut kādu nezinu, sadarbību ar nezinu, citā pilsētas vai citas akadēmijas. Mm-hmm. Un noslēdzot pārmetumu sēriju, divi bietni, šobrīd trešais, par sportisko pusi viens jautājums. 1. novembra spēlēm savā laukumā par Tukums 2000. Tukums un Meta spraigi cīnās par to, lai nepaliktu pēdējā vietā un neizkristu no virslīgas.
Un šeit, kā piemēram, var minēt RFS, RFS ar savu lielo budžetu, ar savu lielo spēku. Nu, viņi, kad spēlē, piemēram, ar Daugavpili vai ar Tukumu, ar šīm vājām komandām, viņi tik un tā neļauj spēlēt pretinieku komandās saviem izīrētajiem spēlētājiem. Jūs atļāvāt to darīt, tad Tukums uzreiz bija pavisam cita komanda, un viens ir šie izīrētie spēlētāji, otrs ir tas, ka, nu, manuprāt, arī nepārāk labi Spartaks spēlē, nepārāk man likās no malas, nepārāk noskaņojās, un ka kopumā aizvadīja ļoti nekvalitīvu spēli, zaudēja 2-4, un, nu, ja jāieraksta tāda nesmukākā spēle Spartaka izpildījumā šogad, tāda nekvalitīvākā, tad, laikam, es šo izvēlētos. Kas, vai tas nebija kaut kāds pavirušais darbs vai tāda vienaldzība pret sezonas beigām, kad jau nebija jums cerību uz tiem Eirokausiem? Kas tas bija? Teikšu tā, ka, protams, mēs jau zinājam, ka tikt Eirokausus nav iespējas vispār, jā, nu nekādīgi. Jā, jūs zināt, mums ļoti daudz ir izvērēti spēlētāji. Un ir ļoti labi, ka, nezinu, katrā sestdienas vai svētdienas tur dienā mūsu spēlētāji visur spēlē. Un cik vairāk tie spēlētāji spēlē, tik labi ir Spartakam. Ja padomā citādā, ja Spartaks, kurš ir izvērējuši trīs spēlētājus Tukumam, un kuram nav nekādas izredzes un vēl baidīsies pret Tukumu, kā viņi spēlēs mūsēju spēlētāju, nu, tad es nezinu, par ko iet runa. Tukums pēdējā vieta. Un mēs vēl baidīsimies to spēlētājs, kuri, manuprāt, nevarēja palīdzēt mums šogad, un mēs atdavām īrē viņus. Un mēs tagad baidīsimies, kā mēs, nezinu, nevaram vinnēt viņus. Tāpēc tas ir viens. Un otrs, kāpēc švaka spēle? Nu, es nemaldos, atceros trenera interviju. Un viņš ļoti pareizi pateica. Viņš uztaisīja daudz kļūdas ar maiņām, ja, kur mēs zaudējām otro puslaiku, kas bija, varbūt tas jau nebija ne pirmo reizi, bet tādi gadījumi jau bija. Bet es saku, mēs izmantojam vienmēr 5 maiņas. Jā, lai parādītu visus, lai iedotu visiem iespējas. Jā, tāpēc es neredzu, nu, kaut kādu, mēs nevaram domāt, nezinu, par metu šajā gadījumā, vai, nu, atvainojas. Jā, mēs varam domāt tikai par Spartaku, par saviem spēlētājiem, tādā situācijā, kura mēs bijām tur novembrī. Jā, nu, tā kā tā. Jā, loģisks skaidrojums. Edgar, par negatīvo pietiks, par pozitīvo dažiem saviem sarunu biedriem es vaicāju, kurš ir jūsuprāt MVP vai labākais spēlētājs jūsu komandā šogad. Es tev pavaicāšu citu jautājumu. Kurš pēc tavām domām subjektīvi bija otrs labākais Jūrmalas Spartaka spēlētājs? Par pirmo nav jēgas prasīt. Abdullahi. Pastāsti par šo futbolistu, jo viņš jo visi runā par Belokoviču, par Abdullahi. Pastāsti, kas ir viņa stiprās puses, kāds ir viņa stāsts, kā viņš ieradās Latvijā un kādas cerības saistāt ar viņu nākotnē. Principā viņš vairāk kā gadu jau ir pie mums. Viņš atceros atbrauc pagājušajā gadu vasarā. Principā mēs, nu, ieraudzījām, ka viņam ir tā kvalitāte, jā, un principā lielo darbu ir izdarījis arī mūsu bijušais treneris, jā, un arī šogad, jā, Jeremenko ir izdarījis ļoti labu darbu ar viņu, un principā mēs jau skatāmies, kad bija arī kaut kādas spēles, kad viņa Abdullahi nav un kad ir, tas ir cits Spartaks vispār, jā, par ko iet runa, jā, pareiza pozīcija, jā, ļoti agresīvs bumbas atņemšanas. Jā, jā, ir kļūdas uz parastām, jā, bija kļūdas, viņš ir ļoti jauns, jā, bet, nu, tā, ja mēs skatāmies kopumā, tas ir tāds, ka, nu, komandas sirds, jā, un bez viņa būtu ļoti, ļoti sarežģīti, jā, tāpēc viņam arī ir daudz piedāvājumi, nu, redzēsim, jā. Kā būs viņa nākotnē, jā, bet, nu, ir piedāvājumi, jā. Ja nekļūdos, Abdullahi vārtus atzina par skaistākajiem virslīgā, nu, nobalsoja cilvēki. Par virslīgas skaistākajiem vārtiem tieši kombinācija,
nevis svārti vairāk, bet, nu, ja mēs runājam par mūsu balsojumu, arī es redzēju, nezinu, kaut kur citā portālā. Vārti bija Samoa, kurš arī 18-gadīgais puika mums iestita, bet tieši mēs, kad balsojam savā starpā, tieši par kombināciju, kā mēs esam izgājuši no savas puses laukuma un kā mēs izgājam un kā mēs iesitām. Tā kā, principā, no piekrītu, ka tas ir patiešām skaistākie vārti bija no Spartaka puses. Nu, es arī noteikti liktu uzsvaru uz kombināciju, uz visas komandas iesaisti, bet ja runājam par Samoa vārtiem, kuri man stāv acu priekšā, ko tu kā uzbrucējs teiksi, vai tas bija kaut kas ļoti īpašs? Es pazīstu viņu, un es zināju, ka viņš to darīs, bet es jau kliedzu agrāk, kad viņš jau tikko apstādināja bumbu, un es jau kliedzu, bet kaut kāda bija vēl tur skatīsies, bišķiņ pauze, viņš pēc tam to izdarīja, bet mēs jau visi tur pacēlāmies un kliedzam, jo viņš dažreiz to dara treniņā, ja, un viņš dažreiz arī iesīst tādus vārtus, tā kā nebija brīnums, ka nu, tāda situācija, kur es jau redzēju no augšas, jā, ka Arsars ir izgājis, viņš to arī izdarīs. Tā kā, nu, nezinu, es jau iepriekš kliedzu, jā, tā kā, nezinu, malacis, ko skaisti vārti. Jautājums, kas daudzus interesē par Nemanju Balakoviču, kur viņš varētu spēlēt nākamajā gadā, vai ir kaut kāda nojausma? Nu, pagaidām konkrēti nevaru pateikt, nezinu, tur būs transferis uz tādu klubu. Ir piedāvājumi, mēs strādājam. Vajag saprast pirmkārt, kā labāk gan futbolistam, jā, gan futbola klubam mūsējam. Tā kā pie šīm jautājumiem mēs strādājam. Un domāju, ka tomēr ir pienācis laiks uztaisīt viņam soli uz priekšu. Jā. Nu, tas ir mans viedoklis. Protams, mēs skatīsimies, kā notiks pārunas visas, bet nu, tomēr es domāju, ka ir laiks doties tālāk. Man šita interesanti, ka viņš tā ļoti pārliecinoši pateica, ka viņam tas, ko tu saki, ka man ir laiks doties tālāk, bet, nu, ka viņš tā ļoti, nu, bez kaut kādām šaubām to saka, jo, nu, tomēr, kamēr transfers nav noticis, nevar neko apgalvot, un kas zina, varbūt tomēr viņam būs jāspēlē, jāturpina spēlēt Jūrmalas Spartakā, kā viņš var būt tik pārliecināts, ka izdosies kaut ko atrast un parakstīt? Nu, jā, mēs ar viņu daudz arī runājam, es arī dalījos ar savu viedokli, ka, nu, tomēr, ja būs piedāvājums, jā, kaut kāds, tomēr viņam jāspēr to soli uz priekšu jau, jā. Tāpēc es domāju, ka teikšu tā, ka nu, ir piedāvājumi, jā, nu, bet nu, bišķiņ vajag pacietību un laiku, lai visu līdz galam saviltu, jā, tā kā. Ko tu vari pateikt par Mārci Ošu? Cik viegli vai grūti viņam bija atrast klubu, kad iepriekšējā komanda viņam Ksamaks izkrita no augstākās līgas. Es spieļoju, ka vairāk tu Trabuki nodarbojas ar to jautājumu, bet noteikti arī tu esi lietas kursā, jo zinām, ka Mārts Sošs vairs nav super jauns futbolists, bet no citas puses viņš ir Latvijas izlases spēlētājs, kurš sevi pierādīja Šveicē. Kā gāja tu jūs meklējumos? Nebija grūti tiešām, jā. Nu, kad spēlētājs sevi parādā iepriekš, jā, gan arī izlases spēlētājs, nu, nebija grūti. Mm-hmm. Bija daži piedāvājumi no citām valstīm, bet mēs arī jā, tieši tā. Bet mēs arī respektējam arī futbolistu, jā, kurš vēlējās turpināt Šveicē, jā, tāpēc arī, nu, tur arī bija daži varianti, nu, vienojamies ar Lugano, un principā, nu, es domāju, viņš ir ļoti apmierināts, un tā kā. Vari mums atklāt vienu, divus, vai nu transferus, vai īres, kas Jūrmalas Spartakam bija tāda, nu, kā lielākā uzvara, vislielākais panākums, vislielākais finansiāli, lielākais iegumus. Nezinu, zinām, ka Enins aizgāja uz tur FNL, bija vēl Džuarī, Baltkrievijā, Šarpentie, laikam, nu, tomēr varētu likt pirmajā vietā, bet ievies varbūt nelielu skaidrību, kā jūs tur salikt pa plauktiņam šos te
tas Nē, nozīmē? nu, pa plauktiņam nevarēšu jums pateikt. Jā, protams, tāds, ka nu, ļoti pilns piemērs tas ir Chapetier, kurš atkal, kā, nezinu, tur 19. Gada mēs vēl cīnījāmies, nu, bija iespējas kaut kādus tikt Eirokausos, bet tika atdots par brīvu C līgā Avelino. Protams, atkal mēs ļoti sēdējām ilgi domājām, nu, ko darīt. Nu, tomēr, lai viņš palik, varbūt tur pacīnīsimies Eirokausos. Bet, nu, nezinu, tur par brīvu atdot Avelino arī tur. Es zinu ļoti labi šo klubu vietu, šo reģionu, kurš ir ļoti sarežģīts futbolam, zinot viņu tehniskais francūzs, kurš nu, teikšu tā, ka nu, nedomājam, ka sanāks viņa. Nu, patiešām, jā. Bet mēs riskējam, ļoti riskējam, tomēr bija kaut kāda vīzija par viņu riskējam, un galu galā tas arī sanāca. Viņš, nezinu, 7-8 vārtus ir iesitis. Diemžēl bija krustiņas saites un plīsums, bet tomēr vasarā tika pārdots. Jā, tā kā, nu, tas ir tās diezgan spilgts piemērs, ka vajag riskēt, jā, tomēr. Un principā, mēs patiešām esam priecīgi par viņu un par klubu, par tādu transferu. Itālijas medija rakstīja, ka transfera summa bija apmēram robežās no 1 miljona līdz 1,5 miljonam eiro. Ir tuvu patiesībai? Bez komentāriem. Okay. Klausies, vēl viens interesants spēlētājs jūsu komandā, šeit vairāk ne par transferiem, bet par sportisko pusi, Dros, Moldovas, nu jau var teikt, ir izlases spēlētājs. Un paskatoties uz viņa to spēļu statistiku, tad jābrīnās, kā viņš šajā pandēmijas laikā visu pagova. Viņš gan Spartakā sakrāja spēles, viņš gan ar lielo izlasi pret Krieviju, pret pārbaudu spēlē iznāca uz maiņu. Viņš izspēlējās ļoti daudz ar Moldovas U21 izlase kvalifikācijā, tajā skaitā spēlē par spēcīgo Vācijas U21 izlase. Kā viņš visu pagova un cik vērtīgs aktīvs viņš ir jūsu klubam šobrīd? Tas ir patiešām labs pastiprinājums, jā. Viņš varēja spēlēt ne tikai tur vienā pozīcijā, bet tomēr palīdzēt dažās pozīcijās. Jā, mēs ļoti esam apmierināti un es domāju, ka viņš arī, es domāju, ka viens no vairākiem mūsu spēlētājiem, kurš domāju, arī varēs pamainīt drīzumā kaut kādu citu čempionātu, biškin stiprāku. Jā, jā nu, principā bija paveikts diezgan liels darbs, lai viņš varētu normālos apstākļos aizlidot uz izlasi, atbraukt atpakaļ. Tur viss bija organizēts, gan no izlases puses, gan no mūsu puses. Jā. Principā, nu, nē, nu, tas ir normāli. Nu, šajā gadā un tāpat nebija tik daudz spēles, jā, bet nu, grafiks bija diezgan grūts, bet nu, tomēr nebija tik daudz spēles. Nu, ne tā, ka tur citi pa 65 spēlēm spēlē. Uh-huh. Pieļauju, ka Dros lidojuma izdevums sēc jau Futbola federācijā Moldovas, bet vispār kopumā mūsu sarunas gaitā mēs ļoti daudz runājam par lidojumiem, lidošanām, pārvietošanos. Būtu interesanti zināt, es neprasu tev konkrētu skaitļus, bet cik daudz vispār no budžeta sastāda tieši avio biļetes, man liekas, tā ar jūsu klubam, nu, salīdzinoši ar citiem virslīgas klubiem, jūs, laikam, tur kaut kur kosmosā esat. Nu, jā, diezgan daudz, bet nav tā, ka mēs tur, nezinu, tur izdomājam, tu paņemsim biļeti. Mēs meklējam, mums ir dažas agentūras, kur palīdz, meklējam lētus variantus un ērtus. Jā, tas ir divi, kas uzdevumi, kas ir jāizdara. Jā. Protams, daudz tērēm, bet nu, ko darīt? Jā, nu, ja mēs gribam skatīties spēlētājus, jā, šogad ir mazāk, jo nebija tik daudz atbraukšu uz pārbaudiem, jo diezgan bīstami, un mēs, mums ļoti paveicās, mēs sakam,
Maz bija cilvēku uz pārbaudēm, plus ir futbola bāze, kur mēs visi dzīvojam, ēdam. Un patiešām šajā gadā nu, neviens nebija saslimis ar Covid. Jā. Neskaitot tie, kas bija kongresā. Tāpēc, nē, nu, ok. Par bāzi runājot, biju toreiz atceries pirms ciemos, iepazinos, tiešām interesants, labs koncepts. Vari pateikt, kuri futbolisti nedzīvoja bāzē, jo nu, es neticu, ka Nauris Bulvītis vai kā Nemaņa Belakovičs, kuram sieva un maz bērns, viņi dzīvoja šajā bāzē. Kā jūs vispār menedžējāt šos jautājumus? Nu, daži, da, tiem, kam ir ģimene, jā, viņi droši var dzīvot savos dzīvokļos, bet principā nu, arī Nemaņā periodiski dzīvo arī bāzē, arī tiem, kas ir ģimene, grib izgulēties dažreiz, viņi arī paliek bāzē vai tur divi treniņi. Nu, tā kā nu, vairākums tomēr bāzē, jā, nu, ir tiem, kas ir ģimene, nu, viņi kaut kur Kauguru jā, īrē dzīvokļus, bet nu, principā mēs dodam visiem tur iespējas tur dzīvot, arī daudzi latvieši tur dzīvo, jā. Kramens tas pats, lai nebraukātu uz Rīgu, jā, principā. Tādi apstākļi tagad, nu, vajag višķiņ piesardzīgi, jā. Tāpēc ir ļoti labi, ka ir futbola bāze. Kad biju piemēram ciemošajā bāzē, to arī stāstīja par nākotnes plāniem, par iespējams infrastruktūras attīstīšanu, par papildus laukumiem, vai šajā ziņā ir kāda lielāka skaidrība, kaut kādi soļi veikti? Es domāju, ka jā, jo drīzumā būs arī sapulce ar Jūrmalas domi, kur es domāju, ka nu, tur būs paveikti diezgan lieli darbi infrastruktūras jautājumā, jā. Tāpēc būs izmaiņas, protams. Labi, Edgar, esam klāt pie paša pēdējā jautājuma un tad arī finišēsim. Ja tev būtu iespēja izvēlēties jebkuru pasaules futbolistu savā komandā Jūrmalas Spartaks 20. Gadā, kurš būtu palīdzējis jums, kāda būtu tava izvēle? Nu tā, pirmais, kas iet galvā, ir Mbappé uzbrucējs. Bet tomēr viņš ir 98. Gada, tomēr paņemtu Holandu. Holandu tomēr jaunāks. Jā, viņš ir 2000. Gada. Es varu paņemt viņu uz šo sezonu, uz 20. Gada vai uz 21. Sezonu. Nu, runa bija par 20. Bet nu, mēs nebūsim tik punktu. Nu, okay. Nu, ja par 20. Jā, es labprāt paņemtu viņu, bet tas būtu īre vai transfers? Edgar, es šī jautājuma vietu atbildēšu citādi, tā ka Holands būs ar Norvēģijas izlasi 21. Gadā, tāds vecs, bet nu, nodrāsts Jūsiņš, bet tomēr prasot autografu viņam pabāstu Jūrmalas Spartaka līgumu un būs jums jūsu komanda. Forši, jo tad es principā iedošu iespēju viņam pusgadu nospēlēt virslīgā, lai viņš iesistu 20. trīs golus un pēc tam pārdotu nezinu, Manchester City. Jā, par dažiem miljoniem tikai. Nu, es nevaru vairāk. Jo, nu, pats saprot, kāpēc. Saprot, šis, kāpēc? Jā, saprot, kāpēc. Saprot. Edgars, šis bija ļoti labs, ka pat uz šo jautājumu atbildot, tu nevis izvēlējies no visiem spēlētājiem visspēcīgāko futbolistu, bet tu domā joprojām par biznesu, kuru var labāk nopelnīt, kurš ir perspektīvāks, kurš ir jaunāks, kurš atbalst jūsu modelim. Nu, es domāju, ka jā, tieši tāds arī būtu noderējis mums, jā, mums tieši uzbrucējis, jā, kurš var iesist arī vārtus, jauns, jā, un protams, saku, nu, tas spēlētājs, kurš, nu, domāju, ka mūsu sistēmā iedarētos. Labi. Holands Jūrmalas Spartakā, šīs nots arī pabeigsim mūsu sarunu. Edgar, paldies tev, ka piekarti un veltīji savu laiku. Novēlu 21. Gadā sasniegt varbūt arī abās frontēs, ne tikai transferu, kur jūs jau ļoti labi darbojaties, bet arī sportiskajā frontē, lai izdodas un arī priecīgu Ziemassvētkus un arī laimīgu jauno gadu. Jūs paldies, ļoti interesanti bija parunāt ar tevi. Jau sen esam runājuši, bija ļoti interesanti. Un priecīgus Ziemassvētkus visiem.